Brīvdienās daudzas Rēzeknes ģimenes piedalījās māmiņu kluba rīkotajās sporta svētkos. Mamma, tētis un es sportiska ģimene. 125 dalībnieki bija pieteikušies sporta svētkos, lai lieliski pavadītu brīvo laiku sportiskā garā. Pasākums tika rīkots pirmo reizi. Šeit varēja piedalīties gan lieli, gan mazi, gan jauni, gan veci. Pasākumu organizatori bija parūpējušies, lai šeit interesanti būtu ikvienam. Galvenais mērķis, lai vecāki atpūstos kopā ar saviem bērniem, lai labi pavadītu laiku, un man šķiet, ka tādi pasākumi saliedē ģimeni. Mēs vēlējāmies, lai šajā pasākumā piedalītos visi ģimene, lai nav nekādu vecumu ierobežojumu, nedz ierobežos dalībnieku skaits, lai var piedalīties visi. Rēzeknes pilsētas vadība veicina sporta attīstību pilsētā. Šogad 29% no pašvaldības budžeta līdzekļiem ir atvēlēts tieši sadaļai – atpūta, sports, kultūra un reliģija. Tuvākajā laikā Rēzeknē ir iecerēts izveidot jaunu futbola laukumu, kā arī veicināt citu sporta veidu attīstību. Sporta rezultātus vērtēja tiesneši. Tie šoreiz bija īpaši – kaķis, lācis, klauns, lapsa un vēl citi dzīvnieki. Dalībnieki mēģināja ar boksa cimtiem iemest grozā basketbola bumbu, kas nav nemaz tik viegli. Mest šautiņas, bet paši mazākie dalībnieki rāpoja pa tuneli un spēlējās bumbiņu baseinā. Pasākumu organizētāji un dalībnieki bija gandarīti par sporta svētku norisi un atzina, ka tas ir viens no retajiem pasākumiem, kur brīvo laiku visa ģimene var pavadīt kopā. Esmu māmiņu kluba dalībniece, un māmiņu klubs izdomāja tādus svētkus visai ģimenei. Tā ir lieliska diena, lieliskas noskaņojums mums šeit ir. Un vispār tā spontāni izdomājām piedalīties, gribējām atpūsties visi kopā, jo ļoti reti satiekamies. Mēs uzzinājām, ka būs tādi ģimenes svētki, tāpēc izlēmām atnākt un paspēlēt. Ļoti patīk, vēl spēlē un tētis. Konkurs ir domāta visiem, un visiem ir interesanti. Pasākumu organizētāji saka paldies Rēzeknes uzņēmumiem un iestādēm, kas nodrošināja sporta svētku atraktīvu norisi un sagādāja balvas dalībniekiem. Īpaši paldies mazajiem bērnu dārza audzēkņiem, kuri zīmēja un veidoja medaļas.